Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums vietām dūma, ka savukārt valsts ziemeļos galvenokārt ziemeļvidzemē arī īslaicīgi līst. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet lietus mākoņi ir gaidāmi galvenokārt valsts austrumos, vietām iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā arī brāzmaināks vējš. Un dienas laikā gaisa temperatūra piekrastē svārstīsies ap 20 grādiem, citviet valstī līdz 19-23 grādiem. Rīgā dienas pirmajā pusē nokrišņi nav gaidām, bet pēcpusdienā gan iespējams īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra svārstās ap 14 grādiem dienas laikā līdz 20-21 grādiem.